correr. Vai, olha! Gasturi. Cu codare. Ia ocazii. În pasta asta și pau. Dure. Pasta asta, pasta asta. Dai, să vaia. Și spus tași, și spus engași, și stați. Te spus parcadu, că se mazde axt. Sapio pilsat, am varbu Riga. Vaidāk uz gadu smācījies noti, piedalījies konkursā, ko tu proti. Samāksloti un nedaudz stīvi, viņš toreiz domā, to te rejūtās brīvi. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par viņa dzīvi. Viņa pirmā kas negatīstā vienīgā bija tā dzīvo, kas sarniece, pie kuras viņš ierēja vienu istabu. Dievas neneiz viņiem pagāja gultā, ilgi nevarēja atrīties jūrās, kā murgā bez spēka bija, gandrīz nokļu morgā. Viņš nemiera kāds, un tāpēc viņš nevarēja viņiem būt iesneneiz viens. Un tā šis saka, es nebija visai ilgs, salūsa jūt, uz celtais tilts. Kas kāds dzīvēs, saldēts ir viss, viss jāvis, ko lai tagad. Viņam bija kā sapnis saldāka pat par cukura vati. Uz nakstīgās ielas uzklupa pati. Neparasti izbīst sakars, tikai viens vakars. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par viņa dzīvi. Bet pēc tam jau viņš viens pats ilgi nebija, jo trešā viņu diezgan ātri atrada. No ko visi smējās, viņai nebija dažu slobu, bet vispār jau viņa bija sieviete uz goda. Agrākā dzīve bija tikai TV seriāla, tagad viss likās, ka dzīve ļoti reāla. Tad kādu rītu viņa aizgāja. Skaidrs tā, bet arī stāja sakot sarstā, viņa strādā veikalā. Šajā sakara lielā daudzumā, ka teikļi pats vienreiz daudz produktu izmantoja brokastīs pusdienās vakarņās savēšanā pie noseksuālā ziņa, bet pēc tam nāca kāda cita viņa. Aha. Piektā un sastātās bija abas viņu masas, kas no viņas atšķīra naktas kreklu krāsas. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Viņš ir bijis viens. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi. Bet šis stāsts ir pārāk ilgi, viņš ir bijis viens. Septītā platoniskā mīlestība no kāda ārzemju žurnāla vāga, kad uzradās nākošā, tā bija vēl prātā. Baigā bija. Astotā skaista ilgi krātā, kad drīz viņš sadega mīlestības sārtā. Stipri apsvilis, bet brīvs un dzīvs. Devītai izrādījās bija vīrs. 129. No kuri svaits, kāpēc apstājies veci? Aide, šis bija stāsts, vienkārši stāsts. Mazliet bēdīgs nopeikums tāds. Tik daudz sološs sākums, tad saņem. Aide, bet šis stāsts ir par dzīvi, par viņa dzīvi.